Šobrīd mums studijā pievienojies zemkopības ministrs Jānis Duklaus. Labrīt! Labrīt! Liels paldies, ka atnācāt pirms Jāņu laikā, kā Jānis. Vainags vēl nav zem galda, tur nestāv jau. Novīstu vēl līdz Jāņiem. Nē, esat sagatavojušies. Jāni sagaidīt studijā. Vēl par agru, vēl par agru. Mūsu vaina. Bet runājot par tēmām, kas vēl pirms Jāņiem noteikti ir jāizrunā, sāksim ar zivrūpniecību. Šobrīd, kā jūs tā īsi ieskicētu to situāciju zivrūpniecības nozarē pēc Krievijas importa aizlieguma? Nu, situācija ir ļoti daudz apspriesta un stāstīta sabiedrībai. Paši zivrūpnieki visu to arī ir izstāstījuši. Ko es varu pateikt? Kad viss tas, kas mūsu sarunās ar zivrūpniekiem bija apsolīts, laikam var šoreiz teikt, ka ir izdarījuši savu darbu deputāti, ir pagrozīts likums par nodokļiem un nodevām. Ministru kabinets ir pieņēmis lēmumus, kas arī bija solīti, lai viņi ir līdzīgi tā kā piena nozarei. Tas likums bija vajadzīgs tāpēc, lai varētu valsts ieņēmumu dienests darīt to pašu, ko ar piena nozari. Tātad atlaides nodokļiem ir? Jā, tieši tas pats viss. Tas ir no valdības puses? Jā. Kā ir ar Eiropas komisiju? Es zinu, ka jūs arī šodien runājāt tur, kaut gan iepriekš cerības saņemt kādas kompensācijas bija, faktiski nekādas. Ziniet, cerība arī šobrīd nav liela. Nestāstīšu te, ka mēs dikti strādājam un kaut kas būs. Es esmu diezgan pārliecināts, ka naudas izteiksmē nekāda atbalsta nebūs. Šī vēstule ir Krievijas dienestiem attiecīgiem aizsūtīta. Atbildi ir saņemta, ka viņi tai nepiekrīt, ka tā nav pamatota. Tā kā viss notiek līdzīgi tā, kā jau mēs to bijām iedomājušies pēc šī aizlieguma pasludināšanas. Mūsu rīcībā ir 2 mēneši, kad mums ir jāpierāda, ka tas nav tā, kā tādā dokumentos tiek rakstīts. Izdosies pierādīt? Pierādīt noteikti mums izdosies, jo mums pat nav šaubu, ka mums tur viss ir kārtībā. Un noteikti varu pateikt, ka kamēr būs cilvēka faktors pie zivju kūpināšanas, vienmēr varēs atrast kādu buņģiņu, kurā tas benzopirēns būs druscīt vairāk nekā tie 0,5 uz mikrogramu. Bet nav zināms, vai pēc šiem 2 mēnešiem Krievijas puse pieņems šos argumentus. Pieņems, jūsuprāt? Es negribu teikt, ka nepieņems, bet man ir sliktas nojautas. Tātad varētu šis importa aizliegums saglabāties? Es domāju, ka viņš varētu saglabāties. Mēs visi saprotam, ka tas ir neadekvāti, tas ir pārspīlēti, ja pārbauda 4 uzņēmumus un aiztaisa visu nozari ciet. Runājot par nozari, un valdības atbalstam jau pieskārāmies, vai no valdības šobrīd ir iespēja sagaidīt vēl kādu atbalstu bez nodokļu atlaidēm? Pašreizējā brīdī mēs arī no pašiem nozares cilvēkiem esam runājuši un neesam kādas papildu prasības vēl sagaidījuši, jo viņi arī ļoti labi saprot gan budžeta iespējas, gan vispārējo. Un arī ne jau visi ražotāji visu savu produkciju ir sūtījuši uz Krieviju. Jābūt arī pašiem godīgiem, tā tas nav bijis. Šprotu ražotāji, arī saldētas zivis jau bija aizvērtas ciet, jau embargo laikā, tā kā šeit ir aizvērts ciet tikai konservi. Pirms tam jau vispārējais bija aizvērts ciet. Es domāju, ka šie tirgi, kas tiek meklēti, daudzi viņus arī ir dabūjuši jau citus variantus, kā strādāt un kam sūtīt. Mums bija liela baža, ka aiztaisīs ciest Kazahstānu un Baltkrieviju, jo viņi ir muitas unijas valstis. Bet mums ir informācija, tā kā te moderni saka, no neizpaužamiem avotiem, kad šīs abas valstis nav atbalstījušas Krievijas aicinājumu pievienoties šim aizliegumam. Tā kā šobrīd, jā, mēs varam tur sūtīt. Protams, kad atkal ir tas pats, kas ar piena produktiem, kad Krievija negrib laist cauri šo produkciju. Ja mēs viņu gribam izvest cauri Krieviju, tad viņi pateikuši, ka viņi to nepieļaus. Tomēr ņemot vērā, ka tas īpatsvars uz Krieviju ir diezgan liels, kā šobrīd ir, vai mēs varam būt droši par to, ka nozare kā tāda neiznīks, ka ar tiem citiem tirgiem pietiks, jo, kā zināms, jaunus tirgus, lai iekarotu, tas nav mēneša jautājums? Jā, jums ir pilnīgi taisnība, tas nav mēneša jautājums. Es esmu diezgan pārliecināts, ka nozare noteikti neiznīks. Nozare bija pirms mēs jau bijām un noteikti ļoti ilgi pastāvēs. Bet tas, ka var samazināties apjomu un varbūt kāds atsevišķs uzņēmums būs spiests pārtraukt darbu. Es pat nerunāju par bankrotēšanu, es runāju par darba pārtraukšanu.
jo tirgi tiek meklēti, un gan jau, kā vienmēr tas ir bijis, kaut kas mainīsies, un arī atradīsies citi tirgi. Runājot par jūsu jau pieminēto piensaimniecības nozari, tur arī piensaimnieki saka, ka tās iepirkuma cenas turpina samazināties. Ko mēs šeit varam vēl darīt un palīdzēt piensaimniekiem? Vai jūs redzat kādu iespēju valdībai iesaistīties? Nē, redziet, mēs ar piensaimniekiem arī runājam, un es noteikti gribu teikt, ka piensaimniekiem ir reāli palīdzēts. Ja? Ja zīvniekiem tā nebija līdz šim, tagad būs tāda iespēja, tad piensaimniekiem reāli ir palīdzēts. Tālākais pašu rokās. Un jāsaprot ir tas, un mēs esam to runājuši ar piena pārstrādes uzņēmumiem, es esmu vairākos uzņēmumos pats personīgi uz vietas bijis. Tie ir viņi, kam ir jāmeklē šis noiets. Tie ir viņi, kam ir jāatrod papildus kādi jauni tirgi, kur šo produktu realizēt. Šī brīža cenas arī ir ļoti dažādas. Ir, kam maksā 20 centus, diemžēl, ir, kam maksā 23,5, ir, kam 27, un ir, kam 30. Bet tur tā problēma laikam arī ir tāda, ko paši piensaimnieki saka, ka arī piena pārstrādātāji varbūt nav līdz galam atsaucīgi šo te piensaimniecības nozari nenogremdēt vai nezinu, kā lai to korekti nosauc, bet situācija ir tāda pēc būtības, ka piens veikalā, protams, maksā tik, cik tas maksā, bet tā cena ir ārkārtīgi zema iepērkot pienu, un piensaimnieki par to ir nobežījušies. Kāda atbildība ir jāuzņemas piena pārstrādātājiem? Manuprāt, piena pārstrādātājiem ir jāuzņemas atbildība par to, ka viņi ļoti lēni ir bijuši jaunu tirgu meklēšanā arī tad, kad nebija nekāda embargo. Jo piena pats slaucējs vai ne, ja piena ražotājs, viņš ar tādiem jautājumiem nenodarbojās. Un tā nozara ir jāskatās kopumā. Un, protams, kad arī saimniecības ir ļoti dažādas. Es biju, negribas man saukt konkrētas saimniecības, kurās es biju, bet ir, kas saka, ka viņa piena pašizmaksa ir 19,5 centi, viņa piena pašizmaksa ir 20 un uz augšu, bet ir arī, kas saka, ka piena pašizmaksa ir 42 centi. Tā kā šeit arī kaut kādai sapratnei par to ir jābūt, cik tad katram ir, un līdz ar to tiem, kam ir 20 centi vai pat 21 cents, pie 23,5 viņam noteikti bankrots vai kaut kādi citi šie drausmīgie vārdi nedraud. Un tiem, kam ir 35, 40, ļoti jādomā. Un jādomā, kāpēc tas tā ir. Bet tur ir kaut kāda vispār problēma. Jūs saskatāt problēmu tai piena pārstrādātāju attieksmē? Nē, redziet, atkal jāsaka, ka es esmu runājis ar gan rūpnīcu īpašniekiem, gan valdes locekļiem. Ir, kas saka tā, mums ir pēdējo gadu diezgan tauku kārtiņu uzkrāta. Mēs to cenu uz leju nelaidīsim, mēs teiksim vēl vismaz 2 mēnešus viņu izturēsim, neatkarībā kā tas tirgus tur svārstīsies. Noteikti ir arī cita pieeja, ja tas tirgus svārstās un arī iet tā cena, kopējā cena uz leju, viņi uzreiz brauc līdzi tai cenai. Protams, ir dažādi piena pārstrādātāji, ir dažādi piena ražotāji. Ir arī tādi, jūsuprāt, kas vienkārši grib nopelnīt? Es noteikti, jā. Es domāju, ka tie tādi labi jautājumi, uz kuriem es nevarēšu atbildēt, es viņus neesmu saskaitījis, vai viņu daudz vai maz, tad man ir, es nezinu, jānodarbojas tikai ar ekonomisko pusi un jāsāk analizēt katra piena pārstrādes rūpnīca atsevišķi. Bet es varu piekrist tam, ka gan jau ir visādi. Gan jau ir tādi, kas uz tā rēķina grib nopelnīt, ir tādi, kas godprātīgi padalās ar piena lopkopības, tātad piena ražotājiem, ļoti dažādi ir. Pavisam nesen bija pēdējā sanāksme jūsu nozares pārstāvjiem attiecībā, kad Latvija vēl ir prezidējušā valsts Eiropas Savienības padomē. Kā jūs vērtējat, cik veiksmīgi prezidentūra zemkopības jomā ir aizvadīta? Te gan man jāsaka, ir ļoti veiksmīgi aizvadīta mūsu prātu, un arī esam saņēmuši daudz uzslavas un pateicības par mūsu darbu. Jo no visiem mūsu uzstādītiem jautājumiem, kas bija ieplānoti, un pēdējais bija, par ko mēs bijām zināmā mērā bažīgi, vai mums tas izdosies, tas bija bioloģiskais fails, vai ne, un arī šeit Rīgā, ka bija neformālā tikšanās, mēs par to daudz runājām. Bet, izdevās panākt atbalstu, vispārējā vienošanās ir panākt. Veiksmīgi prezidentūra. Es domāju, ka priekš lauksaimniecības nozars ļoti veiksmīgi. Un vēl pavisam īsi ir jauns gadījums Latgalē ar Āfrikas cūku mēri. Es saprotu, ka jūs arī aktīvi vēl pirms intervijas teicāt, ka par šo gan gribat īsi paust savu viedokli. Jā, paldies, ka jūs to jautājumu uzdevāt. Es gribētu paust to viedokli tā. Gadījums pats par sevi nav nekāds brīnums. Bet es gribu teikt cilvēkiem, kas nodarbojas ar nozari, un pārtikas veterinārais dienests ir panācis pretī ar to, ka šie pasākumi, kas ir jāveic, ir samazināti nedaudz un atviegloti, ja šie biopasākumi. Bet viņi ir jāievēro. Un pēdējais gadījums ir klaišs piemērs,
ko nozīmē tad, ja viņas neievēro. Ja, teiksim, saimnieks, kurš, tur varbūt nav ļoti daudz, ir 2 sivēnu mātes, laikam, un 16, dažādi lielumi tur dzīvnieki, kas tika izkauti, ja? Tad aiziet vienkārši kaut kur uz lauka, mežmalā vai kur, sapļauj mistru, atnes mājās un iedod dzīvniekiem. Noteikti, zinot to, ka tanī pašā apvidū, jeb tanī pašā novadā ir konstatēts meža cūkām šis mēris. Tā darīt katrā ziņā Tā darīt vienkārši nedrīkst. Vienkārši nedrīkst, un es aicinu cilvēkus tomēr ievērot pašas elementārākās lietas, kas ir jāievēro, lai tas tā nenotiktu. Paldies jums par šo aicinājumu. Tagad gan jums noteikti jādodās celt ugunskurs un pīt vainags. Paga. Te tā nenotiek. Jāņi paši vainagus nepin. Jāņem vainagus atnes uzdāvina, un jūs esiet nokavējuši to brīdi, lai man būtu jānāk ar alu un sieru. Jo par cik jūs man to vainagu neesat uzlikuši, tad man nekāds alus un sieras mums nav jānes. Jūs nezināt, kas notiks vēl aizkadrā. Aizkadrā es zinu, kas notiks. Mani pavadīs līdz durvīm un novēlēs laimīgu ceļu. Bet es jums savukārt novēlu visiem jums un visiem, kas šorīt skatās mūs, lai tie Jāņi būtu tiešām patīkami latviešu auglības svētki. Es biju pagājušo nedēļu Piebalgā, papardes ir pumpuros, lai visiem priecīgi Jāņi. Es uz turieni braukšu, ļoti labi, ka tā.